Jau 2 gadi atpakaļ, ka kopā ar Ogres novada pašvaldību, mēs gribējām šo jomu sakārtot un sevī ietvērām gan turismu, gan arī šo te zilo kalnu teritoriju. Tas process nav bijis vienkāršs. Tā pirmā sadaļa, kas saistās ar turismu šo te šīm lietām uzdevumiem, šeit arī tiek strādāts, mums Ikšķilē vēl līdz galam varbūt neapmierina, mēs gribam arī šogad rudenī izveidot arī tādu turisma informācijas punktu, kur varbūt kāds darbinieks un ļoti intensīvi strādāt ar mūsu piedāvājumiem, gan ar mūsu skatāmiem objektiem, ja tā varētu teikt, turisma taks tiek veidotas, gan ar viesu namiem, tā kā šī joma ir ļoti, ļoti daudz lietas, kuras vajag attīstīt un sakārtot, kā ir normāli, ja tādiem mums, kā sakam, rietuma Eiropā, ja, un šī pieredze nav nekur tālu jāmeklē. Bet tā otrā sadaļa, kas bija arī viens no galvenajiem, bija Ogres, Zilo kalna teritorijas. Gribētu gan jau viņu sauc par Ikšķilu Zilo kalnu teritoriju, jo pamata teritorija tā ir Ikšķilas novada administratīvā teritorijā. Šeit bija tas stāsts sekojošs, kad šī teritorija pieder Rīgas pašvaldībai un konkrēti Rīgas mežiem. Un šeit bija diezgan liels darbs arī saskaņot arī šīs teritorijas izmantošanu ar šiem saimniekiem. Un jāsaka paldies Rīgas pašvaldībai, gan arī Rīgas mežu vadībai, kuru mēs samērā operatīvi arī noslēdzām šos līgumus. Ir iznomāta visa teritorija kaut kur pār pa 600 hektāriem. Un šī teritorija ir šis trīspusējais līgums – Rīgas meži, Ikšķilas novada pašvaldība, Ogres novada pašvaldība. Lai kopīgi uz vienādiem principiem mēs varētu attīstīt šo projektu. Šis projekts sevī ietver to lietu, ko jūs tikko pati arī minējāt, apgaismot slēpošanas trases izveidi. Mums mērķis ir vienu daļu, tas ir 6 km, tādu apli izbūvēt, kur tas starta pozīcija būtu no Ogres pilsētas puses, jā, pie mūsu robežas. Jo tas ir visērtākais un jau ar tradīcijām šī trasa jau pastāv tādā kvalitātē jau vairākus gadu desmitus. Un šeit ir problēma sekojoša, ka mums ar to apgaismojumu ir atsevišķas problēmas, tur ir meža transformācija, atkal no Rīgas meža puses. Tā kā tās problēmas mums ir šī projekta izpildes laikā, ir, jā, bet galvenais, ka mums ir tehniskais projekts, ka mums jau ir bijis iepirkums un visas tās lietas ir cerība, kad mēs varētu līdz slēpošanas sezonas sākumam šo pirmo sadaļu projekta iedzīvināt. Tālāk šī trase tiek patreiz projektēta tā saucamā uz Ikšķiles galu, jā, pie Ikšķiles pilsētas teritorijā, jo mūsu mērķis ir arī nākamgad būtu labi izveidot, kad mūsu Ikšķiles novada cilvēks, novadnieks, iedzīvotājs varētu uzkāpt uz šīm slēpēm un arī doties līdz Ogrei un veikt dažādas šo te trasi. Tālāk šīs aktivitātes tur ir iecerētas un jau arī tagad izveidotas no Ogres puses, tur ir, kur sportisti izmanto kā skriešanai un nojošanai un ir ar Ogres pusītē, tur ir šis te Zilo kalnu dabas parks, kur arī bija ļoti grūti administratīvi, ne jau grūti ilgi, ja, visu šo te projektu saņemt atzinumus un visu pārējo to administrēšanas lietas, ja, juridiski pareizi sakārtot. Bet šajā teritorijā būs arī, ir tas saucamais Dubkalna ezers, ūdenskrātori, kur ir domāts arī dažādas atrakcijas iedzīvināt gan ar laivu nomas, lai cilvēki, kas tur atbraukt, tiešām justos un varētu atpūsties, gan arī dažādas būvis būs. Bet tas ir vēl perspektīvā